Tātad sveiki visiem. Šī būs vakara tiešraide, tātad no rīta man nebija skatītāji. Tādēļ es uztaisīšu tiešraidi vakarā ar spēli Gangster Vegas. Šī spēle ir līdzīga GTA. Kaut kas līdzīgs. O, jau trīs skatītāji. Ja jūs gribat, tad jūs varat uzdot komentārus. Pasaki Arķumam, ka ir jauns CSGO vai CSGO. Un to es varu pateikt. Kas ir tie? Tie otri divi. Elūzu, jūs otri varat uzrakstīt kaut kādu komentāru? Vai es zinu, kas mums pašās? Mark, tu var pateikt, kas tev nepatik tajā strīmā. Now here we got such a schmuck. A schmuck who thought he could outplay the system of which he is a part. Take a good look at him, Jason. I want you to look at him. What this guy forgot is that I own this town, and I am the system. So you know what happens, Jason? You know what happens? I got to like him on Marcus at your office after the telephone. Yeah, it was the guy that was looking at your side. Those who understand the system, they get taken care of, Jason. You stick with me, man, and you are. Not as good works, be a ladder. For all this, ladder. Es izdomāju, ka nav jēga likt mūziku, jo jūs te, nu, kā es, man bija jāliek klusāk mūziku, un tad to mūziku tāpat, ka mēs nedzirdēju. Nu? Tu, ko tu gribēji? Es laikam noskupoju, tā tad mani izgāju šitā mērķam. Es jau esmu spēlējis šo spēlu. Man tagad jāsakāt tās mērķinas. Labs video, Kristijāna Amšnika, paldies. Es tevi knapi dzirdu. Nezinu, ka tās spēlē. Varbūt ja man jāpagriež klusāk spēlu. Tagad tu labāk dzirdi? Jau tiem, kur man nedzirdēja, tagad jūs labāk dzirdat. Vienkārši uzrakstat komentāros. Pirmā misija ir viegla. Ja jūs nezināt, tad es spēlēju Gangster Vegas, tāpēc, ka... Jau pasaka Arķumam, lai viņš beidzas ar spēlēt CS, un jā. Lai viņš beidz spēlēt CS. Arķum, tev Marks teica, lai tu beidz spēlēt CS! Es nezinu, ko viņš teica, es nedzirdēju. Kā to saprast, lai viņš beidz spēlēt CS? Es vienkārši nesaprotu.
Lai viņš skatās man tiešraidi. Ej, tur mums man tūlīt mašīna uzstrāks. O, jau 4 skatītāji. Paldies. Tas laikam būs... kas ir 4. Skatītājs? Lūdzu, varu uzrakstīt kādu komentāru. Atkarīgs. Nu, lai nav atkars. Tu droni. Dorni, tu man to saki? Nu, skaidrs. Viņam jau to grūti būs iespastīt. Ej, 4. Skatītāji, tu varētu lūdzu kaut ko uzrakstīt? Nu jā, tātad es dabūju 7 dimantus un es esmu izpildījis pirmo misiju. Šī ir kaut kāda dzērāja. Man viņa būs skipoši to. Viss ir labi, mani dzird. Man lago, man dzird, nu. Kas ir? Viss ir okei? Nu, lai nu... Man tagad izskatās, ka man lago nedaudz. Jā, man lago. Tā tad man jābēg no policijas. Es īsti nezinu, cik šitas streams būs ilgs, vienkārši jājūs. Čau, Daniel. Labi, ka tu arī esi. Un jā, Marks Gengs. O, nē. Nu jā, es gribēju pateikt, man streams beigsies. Nu, man streams būs... Nu, ja jūs būsiet aktīvi un rakstīsiet, un ja man vēl būs skatītāji, tad es streamošu vēl kādu laiku, bet, nu, ja man vairāk nebūs skatītāji, tad es arī beigšu streamu, jo kādi jēg man streamot. Jā, 4 skatītāji. Ā, tu esi 4. Daniel. Nē, es negribu. Ko? Nu, labi, laikam jārestu. Man šeit esi kaut kas sajās. Jā, sorry. Es zinu, ka... Man lago. Ā, jā, man jāturpin šitā misija. Es uzspiedu restartēt. Piedodiet, ka man lago vienkārši tā ir. Šitā spēle man lago un ir tīpaši tā, ka vēl... Tā kā vēl es, nu, taisu stream, tad jau ir īpaši man varētu lagot. Nu, ja jūs gribat, jūs varat uzrakstīt... Sienai glitch spēlē ar Artama profilu CR. CR. Kas ir CR? Es domāju, ka, ja jūs gribat, es varētu uzspēlēt Clash Royale, tas īpaši nelagotu. Šeit tāpat, nu... Kā tā jūs izvēl, ja jūs gribat, es arī uzspēlēšu Clash Royale. Jo šajā spēle man lago. Spēle nav tik slikta, nu tas ir labi, ka nav slikta. Bet, nu jā, jūs varat uzrakstīt komentāros, ja jūs gribat, lai es uzspēlēju Clash Royale. Droši vien tāpēc, ka man internets nav labs. Es nezinu, kas man notika. Šajā spēle patiešām man lago. Arī bez filmēšanas man viņa... Nē, nu bez filmēšanas man viņa nelago, bet tas tomēr... Nu jā, es jau domāju. Neizrunājies, Aigar. Es nečekrēšos ar Artjom profilu. Well,
Es domāju, es uzspēlēšu Clash Royale. Varbūt man nolādēt slīteri, jo... Nu, tiešām iedodat man idejas, ko man nolādēt. Vai spēlēt. Man ir Clash Royale un Gangster Vegas pagaidām. Tā. Es iešu tā tad. Nē, tev slīt arī jau logos. Nu jā, tā varētu būt. Nu jā, Marks laikam aizgāja. Kas bija trešais? Aigars, Daniels un... Es aizmirsu. Candy Crush. Kas ir Candy Crush? Kas tā spēle ir? Es tādu nezinu. Nu jā, jūs varat redzēt, ka man lago. Pa es noņēmu skaņu, es ātri uzlikšu. Nu tas ir mans deks, es, nu, man jau tāpat nav. Ja jūs gribat, nu tā vienkārši. Nu labi, vienkārši skatoties. Uzliec malās, pagā. Nu kas tas tāds? Uzliec malās kādu klašielu atēlu, lai... bet kā to? Es īsti nemāk strīmā, kā to var uzlikt. Es nezinu. Puzzle spēle, nē. Ei, tu nos, kas tu notiek? Ko? Nu jā, tātad šis ir mans mazais profils. Bet reāli man rādās, ka man tā spēle ir... Nu, man nerādās, ka man būtu tās melnās malas. Tāpēc man šeit es neko nevar izdarīt. Tev ir kāda video? Es esmu redzējis Game Gun TV tikai vienu video CS. Nu jā, Daniel un abonējiet Game Gun TV. Es zinu, ka es neesmu nekāds lielais kanāls, bet nu, labs kanāls, viņš spēlē CS. Counter-Strike. Uz datoru. Nu, pagaidām es esmu redzējis, ka viņš liek gameplay. Slīte Rio, es paldies par reklāmu, lūdzu par reklāmu. Ejo, bet Daniela patiešām abonē, viņš ir labs kanāls. Nu, tev, nu, ja tev nav grūti, tad abonē. Jā, bet es domāju, Slīte Rio uz telefonu nemaz tik ļoti nelagotu. Jā, es viņas iznesu. Man nav istabā labs apgaismojums, tāpēc man tas facecam ir tumšs. Pag cik ilgi jau es trīnoju, kur es to var redzēt? Pa? 14 minūtes jau. Labi, spēlējam tālāk. Ko abonēt? Abonē Game Gone TV. Tu redzi tos komentārus, tur, kur ir rakstīts Game Gone TV, vienkārši uzspied doties uz kanālu un abonē viņu. Viņam piektie Archer.
Nāks jārā. Mark. Protams, ka nē. Mark, protams, ka nē. Breku, varbūt jūs ir. Kāpēc? Nu jā, tā tad Aigar, viņš tev abonēja. Paldies, Daniel. Jūs droši vien varat dzirdēt, tas ir mans brālis. Viņš ir atkars no CS. Viņš runā laikam pa telefonu. Ja jūs varat dzirdēt, tas ir mans brālis. Un tu domāji, kaut kādu puzzle spēli, nu, mani īpaši neinteresē. Es domāju, vairāk kaut ko, kur jācīnās. Varētu es nolādēt Agario. Bet Agarios telefonu diezgan grūts. Man tas liekas diezgan grūts. Ja tas facecam ir pārāk tumšs, es arī varu uzlikt vienkārši šādi pagatavotās. Ir abonēju Edvard nāksi. Es nākšu, bet es domāju tagad nē. Tiešām tagad es nenākšu, tāpēc, ka man jāpabeidz streams. Nu tā es nākšu ārā. Jo es izbaudīšu brīvdienas un iesaku jums pārējiem arī tie, kas man skatās. Kad beigsies streams, izējiet ārā. Un jā, paldies, ka jūs skatāties vispār. Edvard. Nedzird. Kāpēc nedzird? Varbūt pat tālu telefons aizlikts. Ja es varēju jau it kā ar austiņām runāt, austiņās ir mikrofons, bet tā man nav mikrofons. Tagad dzird? Ja es varu noņemt facecam, ok, Dievs, apskaties uz manu armiju. Tā. Kāpēc man šādi rādās? Ak, jā, es likšu labāk atpakaļ. Četri skatītāji. Tas laikam pagaidām ir mans rekords. Skatītāji, kur arī man skatās. Nu, ne, skatās un rakst komentārs, tas ir jā. Man pirmajā streamā, kur es spēlēju tikai Clash Royale, man bija no sākuma četri skatītāji, bet... Īstenībā rakstīja komentārs tikai Aigars Gamegon TV. Un jā, īstenībā tas laikam bija vienīgais skatītājs, jo pārējā aizgāja projām. Jā, tad varbūt tiešām man no... Nē, nu būs čakars. Ja jau man ir tiešai, tad man ilgi lādēsies tas literijo. Nu, jā, bet ja jūs gribat, es varu nolādēt Agario vai Sliterio. Vismaz būs interesantāk. Laikam neviens necīnās. Es pamēģināšu ieiet plēveikalā, bet droši vien man lagos. Būs ilgi jāiet. Ā, nē, es neiešu, tur man. Jā, redzat, ka man čakarējos. Labāk, tu nemaz neiešu. Nu, uzbrukam. O! Nē, labāk Agario. Nu jā, bet es īsti nezinu. Man šeit man būs jālādē. Ā, Mark, tu gribi, lai es spēlēju Clash Royale? Nu, ja tu gribi, tad es jau domāju, ka jums neinteresē Clash Royale. Bet, jā, Agario arī var tikai vienīgais. Man čakarējās, nu, plēvēkalā es tur. Mans linkums reģistrēties. Man tur konts kaut kas ar kontu un... Man tas linkums pieregistrēties, tas būs atkal laiks un nu nav jēga, tāpēc ja es lādēšu, tad es lādēšu sev ar internetu. Un ja kāds pazīst vēl kādu draugu vai skatītāju, tad jūs būtu forši, ja jūs pasaukt arī tos, būtu vairāk skatītāju.
vēl joprojām 4, tas jau ir labi. Labāk, es tāpat nāku pie tevis. Ā, tu nāc pie manis, arī labi. Ā, tā tad Marks Kēnigsvalds atnāks pie manis un tad droši vien būs lielāks troksnis, bet, nu, varēs. Būs interesantāk. Man nav ko likt. Ok, paga. Labi. Bet es domāju, ka... Redz, cik ilgi jau iet. 20 minūtes. Es domāju, es vēl kādas 10 minūtes točinu varētu paspēlēt, jo es gribētu. Ā, un ja jūs neesat uzspieduši laiku, tad lūdzu uzspiežat, jo tas būtu forši no jūsu puses. Un rakstat komentāros, kas man ir pa kļūdām, kas jums nepatīk. Vai nu mikrofonu, nu vai nu man nedzird, vai nu vajag mūziku. Nu, rakstat, ko vajag. Un tad, nu jā. Es varu uzlikt mūziku, ja jūs gribat. Bet tad, tamā būs jāņem Clash Royale skaņa nost, lai dzirdētu mūziku. Vajag mūziku uzrakstat komentāros. Es īstenībā nebiju gaidījis, ka man būs 4 skatītāji, jo tas ir diezgan daudz. Nu tātad uzrakstat komentāros, vai man vajag mūziku vai nevajag. Vai ir labi bez? Ak, nē. Būs jāliek. Giant. Bumber. Ak, Dievs. Nu, davai, davai, davai. Vajag mūziku, Kristiāna Anšmita. Es... Paga. Man šeit, paga. Tas būs tāds šakars. Nu, tā laikam nākamajā es uzlikšu, jo tagad es to būs. O, es tiku arēnā divi. Man jau pirmajā strīmā bija mūzika, bet man teica, lai es griežu klusāk un nu, ka, lai, it kā nepatika mūzika. Nu, tā es zināšu, nākamajā strīmā es uzlikšu, bet nākamajā strīms nebūs šodien. Es nezinu, tas būs... Es nezinu tā, ka man būs laiks. Rīt jau man būs laiks, bet es šaubos, vai tas būs rīt. Jo strīms es katru dienu toču netaisīšu. Nevajag. Nu skaidrs. Es ar tā domāju, ka tas nav nepieciešams. Ā, tikai divi skatītāji. Jā. A, muraki? Tas ir jauns skatītājs. Kas ir muraki? Sveiks, muraki. Es tevi esmu abonējis. Ā, Marks vairāk nav tiešraidē, tāpēc, ka viņš nāk pie manis. Viņam laikam vairāk nav internets, tāpēc viņš nāk pie manis. Muraki, tu man esi abonējis. Ja nē, es tad lūdzu abonē, un es tevi arī abonēšu. Jo es nezinu, es tevi nepazīstu. Toms Anšmits, skaidrs. Hm.
Jā, ā, tagad tikai viens skatītājs palicis. Nē, ko darīt. Tā laikam man arī būs jābeidz pirms. Laikam pārējo garlaicīgi skatīties, ko šajā. Nu, neko darīt. Bet es domāju, es vēl tomēr kādas pāris minūtes paturpināšu, jo es ceru, ka kāds vēl pievienosies. Nu jā, ja jūs varētu, tad lūdzu pasaucat vēl kādu draugu vai ko, kur jūs pazīstat. Kurš ir tas pēdējais skatītājs, Anšmits vai Kristiāna? O, sveiks, neparastais TV, paldies Dievam, tu atnāc. Jā, beidzot. Tas ir labi, ka tu atnāc. Ā, tu esi tas skatītājs. Ev, neparastais, ja tu esi un... Kādu spēli man uzspēlēt? Varbūt slīteri, jo es nezinu. Bet es plēvēkalā nelādēšu, tāpēc, ka man tur tas ar kontiem atceries. Tā labi. Programma internets ir apturēta. Nezinu, kas tur ir. Ev, neparastais, ko man spēlēt? Nolādēt, piemēram, Agario vai Slīterio? Dažreiz ir tā, ka skatītāji tur rāda nepareizi. Man kaut kas čakarējās, nezinu kas. Es domāju, es nolādēšu Slīterio. Tu jau... Nezinu Slīterio, es arī domāju, ka Slīterio. Tu dzirdi droši vien. A kas te ir tas neparastais TV? Artjom paklusē! Klusāk! Jūs jau droši vien dzirdat, man brāl. Nu jā, es nezinu. Trīs skatītā. Nickname. Es nezinu, kāpēc man tā lago. Ā, čau, lezīmā. Es nezināju, ka to arī skaties. Ko? Es neko nesaprotu tagad. Es laikam vienkārši spēlēšu Clash Royale, jo tagad man kaut kas sačakarējas. Trīs skatītāji, neparastais TV. Lezimo, un kas vēl ir? Kas man vēl skatītās? Tas trešais. Marks tev pasauc? Man nepatīk tie čaļi, kuriem ir princ. Ā, Lezimo man uztaisīja intro. Nu jā, ja kas. Skaidrs. Lezimo, tevi Marks pasauca? Vai tu pats atnāc?
Rīt būs video par kaut ko tev vai man? Tev laikam. Un šo ten, nu, strīma programmu man ieteica Emils un viņu sauc YouTube Gaming. Tiešām, manuprāt, laba. Jā, manuprāt, laba, tāpēc, kad šeit var, nu, filmēt skrīnu. Nu, kas tev notiek uz telefonu? Es mēģināju nolādēt Striker LV, ko viņš pamācīja, bet tur varēja filmēt tikai sevi. Tas noderētu, piemēram, streamam Q&A, bet man gribējās tieši šitādi, kur var skrīnu filmēt. Nost. Prīns nemaz nepieskārās stūrnum. O, jau pusstundas taisa prīns. Aigar, tu uztaisi, nu, nē, tas tur, neparastais TV. Man šodien neiznāca GTA 5 streams, jo internets bija sūts. Skaidrs, bet Aigar, nē, neparastais TV, tu uztaisi intro priekš Aigara. Ko tu dāvi? Jau neparastās. Uztaisī? Vienkārši teicu, ka tu uztaisīsi kaut kad. Reku atnāca Marks Kēniks valsts. Tāpēc viņš bija izgājis. Labi, te laikam būs lielāks troksnis. Bet ceru, ka tas jums netraucēs. Divi skatītāji, nu neko. O, man jau 438 trofejas. Jā, man pat kanālā ir. GameGone TV, ja tu skaties, tad iečeko neparasto TV. Viņš saka, ka viņš kanālā ir ielicis intro priekš tevs. Jūs varētu tiešām, paga, es zinu, jau vakar ielika. Tā jau labi. Jūs varētu man uzrakstīt atkal komentāros, tā kā Aigars man uzrakstīja, ka es varētu uzspēlēt Gangster Vegas, tad es ielādēju Gangster Vegas un spēlēju, bet vienīgais man lagoja, un tāpēc es izlēmu labāk nespēlēt, bet jūs, ja jūs gribat kaut kādu Slīterio vai Agario vai kaut kādu spēli, kur jūs zinat, jūs varat ieteikt. Un iespējams es uztaisīšu. Bet, nu jā, es saku, tas nebūs šodien. Es neizlasīju, sorry. Varētu uzrakstīt vēl vienreiz, es nepaspēju izlasīt, ko tu man tur uzrakstīji. Piedod, neizlasīju. Tu
teica challenge kaut kād. Jā, uzspēlē CSGO. Aha. World of Warcraft. Kas tas tā? Jā, es laikam drīz iešu ārā. Pagad, cik ilgi strīmoju jau. Es domāju, es vēl 5 minūtes. Tad būs 40 minūtes. Un Artjom, rekur, Marks un ienāk tiekšā. Var jau tikai pavasarī man tad dators būs. Nu jā, tātad tagad arī varbūt te vēl kāds runās, bet tas ir tas. Es tā ceru. Emīl, ja tu zini, tad nevarēju pateikt, kā var uzlikt. Man tas Aigars teica, ka nu, video rādās tās melnās malas Clash Royale. Parasti rādās tās melnās malas abās pusēs, jo nu, telefonu tur tā TV tiešraide. Šiem teni tiešraide. Es drīz un skatīšos, bet varbūt. Tiešraidē man šeit es nevaru uzlikt uz tām malām melnajām, jo jums laikam rādās, bet man nerādās. Es domāju, es nākošajā vainu, es uzfilmēšu video, kā es spēlēju Slīta Rio vainu. Nu jā, es domāju, tas būs video, kā es spēlēju Aga Rio vai Slīta Rio. Nākamo stream tājas atbildes uz jautājumiem un vai runā, bet nespēlē spēles. Labi, nākamais streams būs atbildes uz jautājumiem. Tā kā jūs tajā streamā man rakstīsiet jautājumus vai jūs uzrakstīsiet jautājumus un man streamā būs jāatbild. Es īsti nesaprotu. Man streamā, jūs man streamā rakstīsiet vai jūs jau man uzrakstīsiet. Man būs pavasarī dators arī, jā, tas apsveicu, vai taisījiet react, kas react taisīt streamā? Streamā, nē, varētu video uzfilmēt reaktu. Jā, tagad laikam es vienkārši atvēršu šo, pagad cik bija? 4 skatītāji. Es atvēršu Crown Chest un es arī beigšu laikam. Nu, es neko nedabūju. Paldies, ka jūs skatījāties. Bija labi, ka jūs savācāt 4 skatītājus. Lūdzu, uzspiediet laiku. Like, subscribe. Un tad tiksimies nākošajā video vai arī nākošajā streamā. Nu, labi, davai.